atbalsta Faringospray. Šovu piedāvā Okarte. Nākamā lapa, kurā rakstīts ir... Vēl viens visādi būs. Zabija. Žūrī parasti viņai lika desiniekus. Ja? Antra, te, kur šajā lapā tā ir rakstīts? Šeit nojauši. Jā, tas biju es. Okay. O tā, kas notiek? Kurš rakstīs šo? Cilvēku nav pilnīgi nekādu pretenziju, lai tev veicas un lai viss tev dzīvē izdodas. Jā. Bet es noskatījos YouTube vienu nepatīkamu video, kas vienkārši man izraisīja vēlmu uzrakstīt to vārdu, bet nekas personisks tas nav. Kas YouTube bija? Tie cilvēki, kas nav redzējuši, viņi noteikti grib zināt. Kas tur bija? Tas, ka tur bija vienā video tāda tēma, kad cilvēkam te nav vietas. Nu, te ir vieta jebkuram, kurš konkrētam cilvēkam nav vietas, vai viņi teica, ka jaunpienācējiem? Nē, konkrētam cilvēkam, proti Lingitai. Lingitai? Jā. Viņi pamatoja, ka pēc nav vietas? Es nezinu, es nedzirdēju, vai viņa pamato vai nē, bet vārds viņai te nav vietas, nu, man tas nepatīk. Tas teiet, tas dalībājas kopā ar vārdi. Vai tu varētu Antu pamatot uzreiz kāpēc konkrēt Lingitai nebija šeit vietas? Tajā brīdī bija pamatojums tikai tāpēc, ka starp mums 12 cilvēkiem viņa bija vājākā kā vokāls. Un es neteicu, ka viņai šeit nav vietas, bet to, ka viņa šeit ir vājākā. Nē. Un ja man bija jābalso iekšējā balsojumā, es visu laiku balsoju par Lingitu. Un to visi zina. Un tas nebija tam dēļ, kad es būtu rasists, kā tu te izteicies, es tā sapratu. Tas bija tikai tādēļ, ka man bija par kādu jāraksta. Un es rakstīju godīgi par vājāko. Ok, labi, lai tā būtu, bet beigās bija piezīme, viņai te nav vietas un... Vai tas bija pamatojoties uz to, ka varbūt nedaudz atšķiras sādas krāsa vai kaut kas tam līdzīgs? Es nezinu, kāpēc tā, vai kāpēc tā, bet vienkārši tur bija tā, viņai te nav vietas. Vienkārši tad var pateikt, viņa ir visvājākā un viss, bet viņai šeit nav vietas. Nu tad, sorry, bet nelībējas tas kopā. Man pret Antru nekas nav, viņa kolosāli dzied, kolosāli uztājas, lai viņai viss izdodas, bet tā bija tā lieta, kas man nepatīk. Tas ir arī vienīgais esmu, kas nobalsoja tāpēc. Bet ja tu zini tagad to reālo situāciju, kāpēc viņa tā ir izteikusies, vai nav tā, ka tu tagad to tomēr ņem Nē, es arī ņemu vērā to, kad es arī noskatījos Lingitas video, un man viņš slikts nelikās tas video. Un arī tika izteikts tāds komentārs, tu varbūt labāk nedziedi. Tā nebija, protams, Andra, kas to teica, tu labāk padziedi mājās skapī vai padziedi mājās draugiem. Un beigās, nesaukšu vārdā konkrētu cilvēku, izteicās, nu, atvainojiet, ja viņa noliek to un to, un tad es par viņu nobalsošu. Nu, bet atvainojiet arī cilvēku, ja? Ja cilvēku pazemo vairāk uz tūkstošu priekšā, kā cilvēkam ir jājūtas? No otras puses, es tev pateikšu, ko es zinu, ka Antras mamma ir dzirdējis to, kā tu izsakies par to, kā Antra vērtē par iepin iekšā kaut kādas rasismas un to, un arī viņi ļoti pārdzīvo. Jā, tas ir tas pats. Un tas ir pilnīgi tas pats, un šajā gadījumā, nu, ko teikt, pieņemsim, viņas mammai par to, Antras, ka tu runā par viņas meitu, piemēram, okay. Iepinot kaut ko absolūt mammu, vislabāk pazīst savu meitu, ka tā tas nav. Ok. Antras mammai, es atvainojos, jā, bet arī, kad es brīdī, kad es pats te ienācu, jā, vissliktāko atsaucību saņēmu tieši no Antras. Atbalsta Faringospray. Šovu piedāvā Okarte.